11 gadu laikā Daugavā ievietotas vairāk kā 3500 mākslīgās zivju nārsta ligzdas, un katrā no tām bijuši aptuveni 50 000 ikru. Ligzdas izvietotas Ikšķilē, Kaibalā un arī šeit, Klintainas pagastā. Ligzdu atrašanās vietu nosaka tas, kur tās zivis vairāk mēdz nārstot. Vairāk seklūdens zonas, kur ūdens zāļa audzes, tur, kur pašas zivis atrodas. Pie Lielvārdes Latvenergo mājas lapā skatāmajā tiešsaistē bija redzams raudu nārsts. Šeit ir lielāki dziļumi, ūdens acīm redzot ir vēsāks, un šeit tas nārsts ir drusku iekavējies. Tas laiks nav, bet katru gadu lielākā daļa, man liekas, nu visu 70% ligzdās ir iekšā ir ikri. Kad cilvēki pienāk tas brīdis, kad es braucu skatru celu augšā un ir. Arvīds Apvelbaums ir viens no vides entuziastiem. Viņš projektā piedalās jau 3. gadu, ligzdas izvietojot sev piederošajā teritorijā. Man tas dzīves uztver tā, ka es saku, tā daba un pārtiks pietiek. Es esmu veģetārietis, jā. Un es uzskatu tieši otrādāk, ka kaut kā jāmēģina to dzīvību vairāk atpakaļ zemē atdot. Ja, kad, mēs cilvēki esam eksploatējuši to dabu diezgan spēcīgi un palīdzēt, lai pieņemsim, tas zibes būtu vairāk. Kāpēc gan ne? Būtu kaut kādi draugi pa putniem, man teikt, kaut kādiem putniem darbotos. Ligzdu gatavošanā tiek izmantot ēgļu zari, kas pretējos virzienos tiek likti cits virs cita, tos vidū sastiprinot ar metāla stiepli. Lai tā stabili turētos ūdenī, apakšā tiek pievienots atsvars, savukārt augšā pludiņš ar uzrakstu nārsta ligzda. Lai arī šobrīd pie Klintainas pagasta novietotajām ligzdām aktivitāte ir maza un gaidām vienu uz mēnešu beigām, ligzdu izcelšana nav veltīga. Īstenībā viņa nav pat tukšo, ja apmēram, būtu labi, tur vai nedēļā, ja pa pāris nedēļām reiz izcilāt, jo ūdens ir, redzēja, kā duļķēns, ja viņš sasēžās tajā skujās ligzdā iekšā, un tad tur tā zīvīm tā nārstošana jau paliek tāda apgrūtinošana. Labāk ir pacelāt un nedaudz paskalot tos duļķus ārā. Esam saņēmuši no Valsts vides dienesta vēstuli par HESA līmeņa ierobežojumiem saistībā ar nārstu. Mums no 31. maija būs saudzīgs līmeņa nostrādes režīms, kas vairāk pasargās tos iznērstos ikrus no palikšanas sausumā. Tas iegūms dabai ir salīdzinoši simbolisks, bet iegūms cilvēkam informētības paaugstināšanas ziņā un vidas apziņas veidošanas ziņā ir tas galvenais šī projektā. Tajā vienā ligzdā tagad izskatījās, ka varētu būt, ka nonārsto viena, maksimums divas asaru mammas, kas nozīmē, ka no tā daudzuma, kas tur izšķilsies, zivīm tā stratēģija ir tāda, ka sataisam baigi daudz bērnus, un tad, lai viņi paši parās pa to pasauli, tur maziņš procentiņš izdzīvos, līdz ar to, protams, ka to ligzdu, viņi nemainīs būtiski asaru daudzumu ūdens tilpnē. Būtiski, ka sadarbībā ar Zinātnisko institūtu Bior Pērnus sākta ligzdu izpēte, kuras rezultātā uzzināts, ka tajās galvenokārt nārsto asari, raudas, brekši, kā arī novērotas līdakas. Ramons Zariņ, Elvis Cāzars, RedTV.